It's blue mud. Tos nenomā, un zini, vai kāds patiešām izseko jaunu meiteni. Kā tu domā, kāpēc cilvēks pretis? Jūs tev atsāks, tas ir jātā. Es pretēšos ar biksle ar kūlu. Nevar precēt savu skolotāju, tas ir pretlikums. Nav viss? Ir tā, viņš to liks labākās ar dzīves, un tas nav glādīgi. Nav tiesa. Vai tu esi kādu nobučuvis? Tu kā filmās? Nē. Varbūt pamēģināsim, lai zinātu, par ko tādu jāzga. Es drogu kā? Beidz, atrenējies uz rokas, lūk tā. Vai tā? Labi, pietiek trenēties. Aizvarāts. Bet es neko neredzēju. Vienkārši aizvarāt. Labi, labi. Uz trīs. Viens. Divi. Divi ar pusi. Trīs. Saki kaut ko, ir pārāk pusi. Es zvēru uzticīgo Amerikas Savienoto Valstu karogam Republikai, ko tas pārstāv viena nācija Dieva priekšā brīvībai un vienlīdzībai.